Latvijā reģistrētā bezdarba līmenis šogad jūnija beigās bija 5,5% no ekonomiski aktīvo iedzīvotāju skaita, aptuveni tikpat daudz kā iepriekšējā mēnesī. Jūnija beigās Latvijā bija reģistrēti vairāk nekā 49 tūkstoši bezdarbnieku. Gada griezumā bezdarba līmenis mazinās, janvārī reģistrēto bezdarbnieku skaits pārsniedza 6%, tagad tas krītas. Nodarbinātības valsts aģentūrā saka, bezdarba tendence samazinās arī ilgākā periodā. Ja mēs vērtējam pret darba devējiem, pret viņu vajadzībām, pret nepieciešamo darba spēku, tad reģistrētās vakances mums ir 21 tūkstotis un jau ilgāku laiku saskaramies ar to, ka par darba devējiem ir grūtāk atrast šo darba spēku, jo, protams, neskatoties uz to, ka vakanšu skaits ir liels un reģistrētā bezdarbnieku skaits arī ir, tad tomēr reģionu un darba devēju vajadzības un potenciālo darbinieku spējas var neatbilst. Jau tradicionāli zemākais reģistrētā bezdarba līmenis joprojām ir Rīgas reģionā, bet augstākais saglabājas Latgalē.